Liepājas simfoniskais orķestris no 25. februāra līdz 11. martam rīkos Liepājas starptautisko zvaigžņu festivālu, kas starp citu norisināsies jau 31. reizi. Programma festivālā tiek solīta spraiga un dažāda, un par to vairāk arī uzzināsim turpmākajās minūtēs. Jā, un uz sarunu mums šobrīd pievienojas Liepājas simfoniskā orķestra mākslinieckais vadītājs un diriģents Gunts Kuzma, kā arī violniece Kristīne Balanas. Labrīt! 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 Labrīt. Prieks redzēt, nedaudz es gribu tajā piekdienā atgriezties, noteikti jūs jau nojaušat, par ko varētu jautāt par sabiedrisko mediju balvu Skilgrams kultūras balvu kategorijā. Mūzika skatītāji un klausītāji visaugstāk tieši novērtēja Liepājas simfoniskā orķestra sezonas atklāšanu koncertu 17. septembrī, ko mēs arī toreiz runājām šeit, koncertzālē Liepājas Dzinters ar Ditu Krenbergu, Iveta Apkalni un Reini Zariņu. Nu, tā sajūta noteikti tāds gandarījums, tāda paclātība, vai ne? Protams, protams, tas jau salīdzinoši sens notikums, bet jebkurš muzeķis, jebkurš mākslinieks, nu, viņš sagaida uzslavas un novērtējumu. Tā kā mēs esam ļoti priecīgi. Jā, nu, noteikti šīs sajūtas ir jāsaglabā, arī domājot par šo starptautisko zvaigžņu festivālu 31. reizi, nu tas liek uzdot jautājumu, kā tad to latiņu celt un noturēt un atkal celt. Nu, tas ir mūsu mūzika tāds pienākums, visu laiku domāt ar vien jaunas un interesantas programmas un pieaicināt brīnišķīgus māksliniekus, ar ko veidot arī visu festivālu. Kas būs tie? Nu, protams, ka visu jau nevar nosaukt vienmēr, bet kas būs tā programma, tie koncerti, tie mākslinieki? Nu, tātad mums ir trīs lieli notikumi, tātad trīs lielie simfoniskie koncerti un divi koncerti kamerzālē. Tātad sākam arī šo sestdienu un ļoti viegli atcerēties trīs sestdienas pēc kārtas. Un pirmie divi tātad simfoniskie koncerti drusku tādi akadēmiskāki nopietni un noslēguma koncerts jau ar simfodžēzu un ļoti izcilu. Britu dziedātāja Ola un Abula un mūsu pašu Kārlis Vanaks ir sacerējis jaundarbu trīs džeza solistiem. Tā kā gaidāms arī ļoti liels pirmatskaņojums. Nu, un šie mazajā zālē, kamerzālē notikumi mūsu pianists Vestards Šimkus, šoreiz bez orķestra, viens pats solo vakarsnieks. Un arī mūsu vieskolektīvs kamerkoris Ave Sol ar diriģentu Jurģi Cābuli, ļoti interesanti latviešu muzikas programma, un kur arī viņi sadarbosies ar Liepājas simfoniskā orķestra muziķiem. Jā, Kristīne, jūs spēlēsiet jau atklāšanas koncertā. Kādas jums sajūtas par šo festivālu un pirms šī festivāla? Man tas ir liels pagodinājums, protams, vienmēr sadarbojos ar Liepājas simfonisko orķestri un Gunti. Un arī tas, ka būs jauno mākslinieku konkurss, kurā mēs piedalīsimies arī žūrijā, par ko es esmu ļoti priecīga, un ka mūsu jaunie talanti arī uzstāsties uz skatuves kopā ar mums. Un visi laureāti būs tā kā daļa no šī festivāla. Kristīne, kā jūs teikt, kas ir jābūt, kas ir jāpiemīt tam jaunajam talentam, lai tiktu tad uz tās lielās skatuves? Viss kaut kam darbam, talentam, neatlaidībai un priekam pret dzīvi, mūziku un mākslu. Jā. Tam visam esat gājis cauri, ir noteikti jūs, vai ne? Jā. Un tagad arī rezultāts. Bet kas būs šis atklāšanas koncerts arī jūs tajā muzikālajā pārziņā, ko spēlēsiet, ko klausītājs dzirdēs? Mēs spēlēsim Dvoržāka vijoļu koncertu, kurš man šķiet nav tik bieži atskaņots Latvijā, bet viņš ir ļoti tāds tautisks, dziedošs un par ļoti skaistām tēmām. Nu, ko brīnišķīgi, es domāju, ka kāds virtuos priekšnosums ir absolūts gan mums, gan arī mūsu skatītājiem. Šorīt ko dzirdēsim? Johann Sebastian Bacha, Allegro no Do mažora sonāts. Lūdzu, lai skan šobrīd. Paldies. Thank you.
Thank you.